šīs ir pieci. Dāmas un kungi, atkal! Jānis, ko tās atciemās? Sveiki! Čau, es tarp citu biju pilnīgi pārliecināts, ka 8.30 man ir jābūt. Nopietni, un šī man ir kolosāla tāda īpašība. Es esmu ļoti bieži bijis stabili pārliecināts. Es zinu, ka man kaut kur rakstīts, kaut kur īziņā vai kaut kur, bet es neskatīšos līdz pēdējiem rītiem. Nemānies, tu klausies ik pa laikam mūsu, un tu zini, ka viesi nāk 8.15. Jā, protams. Un tāpēc es arī brīnījos, ko man Uldis atsūta 8.30. Zini, kā es tesos pāri tiltam? Riteni, bļāviens. Manējais nav manējais tavu birojā, tāpēc, ka es biju vienreiz... Nevarēju braukt ar viņu, viņam bija... Viņam bija kaut kādas problēmas. Es braucu ar draudzenes riteni, domā, viņa piepumpē riepas. Kas jums ir, ko es nepiepumpēju tās riepas? Kāda jēgas tavu ritenes ar tu pustukšām riepām? Lavījos, ārprāts. Jā, un galvenais skaties savu valodiņu. Jā, es jau... jūtu, ka tu šorīt esi iekārsis. Vispār iekars. Nē. Esam sabiedriskajā radio. Es taču esmu ļoti sabiedrisks. Uzmanīgi. Latviešu mūzikas... Piķis un Zēvela. Latviešu populārās mūzikas radiostacijā galvenā tu esi ieradies. Klausies, es pēdējā laikā es esmu iemācījis savam 4-gadīgajam dēlam šito spēlēt, un es sapratu, ka ja ir viens cilvēks, ar ko es arī gribu vēl bez dēlu šo uzspēlēt, tas esi tu. Uh-huh. Šeit tev dalders ņem, ko, perc, ko gribi, ja? Nesaka ne Jāna, ne melns un balts. O, jā. Nu, ko nopirk Jāna šorīt? Kādu spēli? Kafiju? Ko? Kafiju? Es nezinu, kur tu pirki? Kur tu pirki kafiju? Viņš nezin kā, spēli. Kā, tu nedrīkst teikt, ne Jāna, ne melns, ne balts? Kafiju, jā. Kafiju. Kādā krāsā tā kafiju? Tumša. Tumša tā eglīte. Jā, Eklau, kur tad tu viņu pirki to kafiju? Pie Toma. Saki Tomam forša kafēnīca. Ģeniāla. Kādā? Toms ir otrs labākais barista šķīstošās kafijas Latvijā. Tā runā, jā, klausies, kādā krāsā Tomam saparāts ir? Kas ir saprāts? Kas saprāts, jā. Pabalējusi saulīte tāda. Tu bērnībā arī gāsroji kafiju? Tēja labākāja. Tu tā bieži izvēlies kafiju no rītiem vai kādreiz tēja ar... Jā. Dažreiz tēja labiet. Nespalīdzi. Ko tu tur man palīdzi? Jā, palīdzi. Kādā krāsā tev tā krūzīte ir? Jā, palīdzi. Baltā krūzīte. Abāds! Bāds uzreiz! Ai! Piedod, es nezināju, kuram no jums abiem vajag palīdzi. Everts izkrīt parasti otrajā jautājumā. Tāpēc ar viņu ir forši spēlēt to. Un tu arī neesi sagatavojis vairāk jautājumus. Un tad viņš šausmīgi vienmēr nosarkst, kad viņam ir izsprotis balts, melns vai jā. Vai interesants ne. Fakts. Interesants Jānis gan nenosarka. Bet interesants fakts, viesojoties pie citiem dažiem aktieriem, noskaidroju tādu lietu. Ja pēc tam pārbaudīju līdz ar to, šis nav pseido kaut kāds fakts, reāls fakts. Ja nemaldos, 17. Gadsimts ir tas, kad latviešu valodā parādās vārds jā, jo mums tāda nav bijis nekad. Vārdu jā ieviesa vācieši, tāpēc ka, nu, pateicoties baznīcai, jo baznīcā jāsaka, nu jā, vienā brīdī. Pirms tam nebija. Tikai 19. Gadsimtā latvieši pa īstam sāka lietot sarunu valodā vārdu jā. Jautājums, ko viņi darīja pirms tam? Teiksim, es prasu, šodien ir, kas šodien ir stāstīt? Otrdiena? Nē? Trešdiena? Nē. Kas šodien? Trešdiena. Nu, lūk, un cilvēkam prasa, šodien trešdiena? Sanais latvietis neteica jā, viņš teica trešdiena. Viņi atkārtoja lietu. Lūk, pīsaku izdam no rīta. Es atvainojos, es nebija latviski. Reāls stāsts. Man bija Kanādas tante, un viņa bija atvedus. Es kāpēc viņa domāja, ka mums vajag visādas grāmatas, un tad jā. Viņa veda kastēm grāmatas. Bija laiki. Atceries, vai ne? Bija laiki, kad viņa domāja. Un atveda tās grāmatas, un es meklēju, vai kaut kas jēdzīgs arī ir. Un atradu, Monty Python vīri bija uzzīmējuši pasaules vēsturi komiksā. Es labprāt kaut ko tam, kaut ko tam līdzīgi gribētu, nu par Latvijas vēsturi no tevis kādreiz palasīt, ja tu atkal domā par kādām grāmatiņām, bet Klau, es zinu, ka viens no mīļākajiem taviem autoriem, ja runājam par grāmatām, noteikti ir Paulo Coelho, jo kuram gan nepatīk Paulo Coelho. Un Paulo Coelho ir atkal es sajauc, vienies. Ko tad? Es visu laiku viņu sajauc ar Richardu Bachu. Kuram gan nepatīk Richards Bachs, jo Richards Bachs... Nav Paulu Coelho. Richards Bachs visiem patīk, un viņš ir skaidri un gaiši teicis, ka tu var atvērt grāmatu jebkurā vietā, un tu izlasīsi tieši to, kas tev tajā brīdī ir jāizlasa. Un man negluži grāmata šajā brīdī blakām ir Jāņa Skuteļa DVD, uz kuru rakstīts ir politika, kas bija tev iepriekšējā stāv izrāde. Ļoti daudz cilvēku būsim atklāt nezinu, kas pirmkārt ir Jānis Skudels, otrkārt, kas tās stāv izrādes ir, kurš viņš tur spēlē. Un es esmu pilnīgi uz dūlo uztinis politikā, pats iepriekš negatavojoties kaut kādu gabalu. Paklausāmies.
nezinājis, kas tur ir. Bet, es smējās visu. Kaut kā jau viņi spēlē. Bet jebkurā gadījumā. Jebkurā gadījumā, man liekas, tā līkne ar prezidentiem mums ir zīmēs kaut... diezgan laba. Tu man rādi kaut ko, jā? Atjaunotāja Latvijā, Latvija 2 versijā. Pirmais prezidents Gunts Ulmanis. Jā, un man liekas, ka viņš iesāka diezgan augstā tādā reitingā, jo pirms tam mums nebija kaut laiku savs prezidents, mēs bijām riktīgi priecīgi, mums ir atkal savs prezidents, un tad viņam tā līkna lēnām slīdēja uz leju, tad piestartēja Vaira, kas uzlika ļoti augstu standartu, ja prezidenta, tad nāca Zatlers, ka rītīgi nokrita līkna zemē, un te pašās beigās viņš uzsita tad pendela gaisā pakaļ, un tad nāca Bērziņš, līkna negāja vairs augšā lejā, bet aizgāja pretējā virzienā kaut kādu laiku. Un tad vējonis mēģina. Izvējot. Punkts. Labs, labs punkts. Ha? Tiešām par politiku tu runāji. Šausmīgi, jā. Tās bija ļoti grūti. Politika vispār tumša lieta. Tumša lieta. Bet es tev citu, tu tiesāki par to latviskāko rādio. Es atceros, kā jūs tur, nu, pavasari bija ņemšanās jums tur kaut kādi, ja? Par to, ka visām dziesmām... Jā, nekas nav atcēlas. Jā, jā, ka visām dziesmām jābūt latviešu valodā. Un mēs kaut kur tur nejoši runājoties, mēs izdomājam, kas jums jādara. No, no. Jums jātitrē. Jādublē dziesmas, nevajag visu latviešu dziesmas, laik pa virusu, tā kā nu, krievu filmās vai indiešu filmās kādreiz bija zika, pantiņu izdzied, un tu vienkārši lasi pa virsu. Tur kaut kāds cits been a hard day's night, un tu vienkārši lasi, kas notiek. Vērtīgs padoms, vērtīgs padoms. Tas būtu baili. Par ko tu atkal runās? Politikā skaidrs politika. Atkal? Nu, kas tas ir? Atkal, vispār, nu, kā tas nosaukums ģeniāls? Nosaukums nozīmē un stāsta par to, ka es atkal esmu saņēmies uztaisīt izrādi, jo iepriekšējās, kā jau tu zini, bija viss septiņas pēc kārtas. Un tad vienu gadus nolūzu, un es jau bīstnībā domāju, ka varbūt nekad, daudz domāju, ka nekad vairs, bet es netikt saņēmos un saku atkal. Lūk, tāds comebacks, jā. Nākamreiz izziņo, ka tu beidz karjeru, jo tad tev kā Eminemam sanāks. Tas, man liekas, ir Džeks, kurš trīs reizes ir atgriezies no pensijas apakaļ. Jā, bet nu, tas ir lieliski. Bet es vēl neesmu tādā izmisumā, man liekas. Tad jau tur vajag tādu speciālu kaut kādu. Vienu brīdi tu biji tāds modernāks zāles apgūvis, tagad tu esi atgriezies Splendid Palace'ā. Man ir versija, kāpēc tu Splendid Palace kinotētri. Man ir versija, tā zāle ir tik interesanta. Mm-hmm. Kā, ja gadījumā, nu, tas nav tev kaut kāds tāds iekšējais ir. Barjas, ja nebūs interesanti izrāde, vismaz jā. Cilvēkiem ir visapkārt, viss kaut kas, kur skatīties. Precīzi. Vai es esmu precīzi trāpījis? Jā, jā, nu, paskaties pa lādījumā apkārt, Jezus, kāda tur skumju bedra ir. Tur nu, viss pelāks nekāds, tur ir kaut kādi mazi eņģelīši, puspliki, puisīši, meitenītes, augšā kaut kāds dārs un kas tur puķis iespējams. Augšā tā zīmēm nekad nevar atcerēties. Pamēģini atcerēties, kas tur augšā ir uzzīmēts. Baidos, ka nav. Es, nu, tur tā ārka ir. Bet es skatījos, ko, es nezinu, entās reizes pirms katra kino sēnas. Pasēžu pastos augšā un katru reizi mēģinu atcerēties, kas tur ir. Nav variantu. Jā, bet kas attums, tā kā netrauc. Jā. Jānis Kutels šodien ciemos pie mums. Jā, tev ir vēl aiciņš kādu brīdi. Labi, labi. Uz desmitos filmējam kaut ko. O, nē, mēs deviņos šito visu beidzam. Bet man te vēl pāris jautājumi, labi. Kurus es tev vēlos uzaicināt, bet uzdot. Bet pulkstens nepiedodam, es teicu uz priekšu. Pulkstens jau ir 8:28 minūtes, lūd būs 8:29, un pēc tam būs cik? 8:30. 8:30 pēc visiem noteikumiem ir jāskan ziņā. Labi. Dažreiz drīkst arī ātrāk, vai ne, Ines? Var, jā. Tad, protams, var uzjautāt kaut ko Jānim Skotelim, ja tev gadījumā. Redzēju, kā tika atbildība novelta. Tev, parunājam par tiem, tev ir velosipēds? Jā, man ir velosipēds. Nu, un kas te ir to pumpēšanu? Tu esi pumpējis riepas alspēne? Es esmu pumpējis riepas. Pumpē pat, parasti vai pajautā? Vienreiz man palīdzēja uzpumpēt, tas bija benzīna tankā, bet tā es man sievara nepumpē. Jā, bet var to drusku to sajūtu aprakstīt, kas ir mulsuma tajā brīdī, kad tu ieraugi to ventīli un saprot, ka pumpis būs tā kā jāpieliek klāt un jaki jāpapumpē. Kas būs? Tur jau nav jāpumpē. Un viss? Nu jā, bet nupēdi, nu, ja tu esi statoilā, ja tu esi statoilā, bet nu ja mājās, šitais tā, teiksim, vai... Tā, es arī ir, tā esmu pumpējis. Tas bail, ka šņāc, tā ka tu liec vaļā to kaut kāds... Jā, nu beidz, Inēs, jāiztikt. Es tikai tā, tu pats teici. Varbūt bail, ka neprot pareizi uzlikt un tad izlaidīs vispār gaisu no riepām ārā. Jā, pēdējo. Vienīgi. Pasaulē. Mūsu klausītāji ir, kā visu radiostaciju klausītāji, naski uz jautājumu uzdošanu viesiem, kur atnāk šeit ciemos. Batmans prasa, kurš spēlē poļu cūks bez Džokera?
Labs jautājums, starp citu, droši vien, kad vācieši. 8:34 minūtes. Es ķerās kaut kas no ziņām. Jānis Kutels ciemos šorīt. Man aizķērās tas, ka augstskolā nevar pamācīties, ja nav naudas. Piekritīs, tā jā, ir. Jā, grūti. Jebko īstenībā padarīt ir grūti, ja tev vispār nav naudas. Nē? Kā tad ir tom? Kā tad ir? Jo, nu, tā augstskola ļoti līdzīgā situācija, ka Latvijas radio dzirdē. Ja tu pirms tam esi ieguldījis, kaut kādās lietās, kuras, nu, pēc tam neprasa īpašu nav, tad jau kāds pāris dienas izvilkt var. Nu, jā, nu, piemēram. Nu, platēs vai vai filmās noslēdz, tad kabeļ televīzija, ja tev kaut kādus DVDs nopircis, tad tu tos var skatīties. Saprot, kā es domāju. Jā, no galvas. Tad atstādz elektrību, tad ieķīlā televizoru, kaut kāds ātrais kredīts, lai to viņi būs. Var jau grāmatas sākt lasīt. Nu, tas ir baigais izmisums. es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nevis skatuves prožektori sauc, bet tev vienkārši nauda beidzās. Tu biji prom, mēs visi meklējām. Atceries, bija tur video jā. Internetā, kur jā. Palicis Kutels. Jā, jā, jā. Šo teikt, vienkārši iztērē visu naudu. Nē, jāstrādā ir tādā ziņā, protams. Un izrādēs ar citu, kaut kā tagad, kur nejauši atklājās pašam viss tas stāsts, kāpēc viss kā ir noticis. Jo iepriekšējo sezonu es biju tā kā diezgan pabrīvs, ļoti maz visu kaut ko darīju, jo vēl sezonu iepriekš man bija nenormāli daudz visu kaut ko darīt un vienkārši pārdarījos visu kaut ko. Nu jā. Tad, nu, vajadzēja atpūsties un vai arī, nu, man vienkārši bija besis, vai arī, kā ārzemēši to sauc, depresija, ja, iespējams. Mm-hmm. Un, reku, man noskaidrojas ļoti labi, cik ilgi cilvēkam turās depresija, jo tu visu kaut ko var darīt, var kaut ko aiziet pie kādu parunāties, kaut kur aizbraukt kādā ceļojumā, lai ar to tiktu galā, un var cilvēt depresiju turās tik ilgi, kamēr tev ir nauda. Jo tik līdz nauda beidzās, tā beidzās arī depresija, jo nav laika vairāk depresija ir reāli, kaut kas jāsāk darīt ir. Līdz ar to, jo bagātāks cilvēks, jo lielāka iespēja tikt pie pamatīgākas depresijas. Pagaidu secinājums. Vai tu noroji depresiju, ka tev nav klāt ārzemēs cilvēki, fotografēs ar tevi un domā, ka tu esi Martins Frīmens? Nu, tas Džeks no Sherlock. Sēdā. Jā, zinu, esmu dzirdējis šo salīdzinājumu, nē. Laikam nevaru atbildēt, ne jā, ne melns, ne balts, jo man nav bijis vēl tādiem šās. Nezinu, kāpēc. Varbūt mums tikai liekas, ka viņš ir populārs. Jā, tas ir, no tā kā, tas bam, vienīgā valsts, kur mēs zinām šo dziedātāju. Nu, Kings Charles, es domāju. Ah! Nekur jau citu nezinu, viņu, man liekas. Klausies. Vajag atnākt Inēs pie grēviņu kādu joku pēc King Charles. Nu, tā ir iebakstīt. Kas bija? Jums ir kaut kādas attiecības? Klausies, izrādēm ir scenārijs. Tā, vai tavām izrādēm ir scenārijs? Ā, es gribu zināt. Vai katrā no tām tu ļauj izbirt visam, kas sakrājies, jo viņš gribot, lai tu nodod viņam sveicienu izrādes laikā? Ā, jā. Sveiciens tev būs izrādes laikā. Tā, kad es teikšu vārdu un... Vai bet? Tas ir tā kā tev. Bet, protams, ka tur ir kaut kāds scenārijs un, protams, ka tur ir kaut kāda neliela daļa arī improvizācijas, jo tas tomēr dzīva lieta, dzīves stāsts, bet bez scenārija tas būtu diezgan hardcore. Es esmu redzējis tādus, kur parādās tēma un tad iet stand-ups. Es redzējis, ir kaut kādi tādi improveidīgie, ka stātas jau kaut kāds stāstītājs uz skatils, viņam aizmgrēja tas liels televizors, kur vienkārši parāda kaut kādu uzrakstu Toms Grēviņš, un viņš jau kapā kaut kādu laiku. Un tad viņi tur sacenšās. Tā nav, laikam, mana pasaule. Jaunākais, ko es redzēju, bija Džeks, kurš bija vēderrunātājs. Viņam bija lēles visādas, tad viņš viņus aicināja. Jā, ar neizrunājamākais nosaukums pasaulē, ne tas? Un ar Bet tu tā baigi nemeklēji kaut kādus jaunus izteiksmes veidus, kā malt, tā malt. Nu, šis priekš manis salīdzinoši ir jauns izteiksmes veids, jo, kā mēs zinām, citus kaut kādus komiķus, nu, kas ir tāds, neviens nezinu, bet Louis C.K., man liekas, viņam vajadzēja kaut gadus 20, lai vispār kāds uzzinātu, kas viņš tāds ir. Līdz ar to man līdz 20 gadiem vēl tālu, un līdz ar to meklēt jaunus izteiksmes veidus būtu dīvaini. Bet jaunas kaut kādas tēmas un topikus pameklēt, tā gan ir laba lieta. Un paiet kaut kādā sarežģītākā pasaulē iekšā. Kā tev ar improvizāciju iet? Jo tu jau zināms, tu slavens esi kā improvizators kaut galā bijis. Bijis? Es vadu bet improvizācijas teātri mēģinājumus. Jā, es viņus tā kā pieskatu un kūrēju, lai viņam kaut kā labi iet. Viņiem iet labi, brīžiem ne.
Mums jau bija divas izrādes, viena bija kolosāla, otra baigā draza. Pēdējo reizi es jūs visus satiku pirms kādiem gadiem trijiem, nes kāpēc tad mūsu attiecības beidzās, bet tas nekas. Kas notika, bļāviens? Tas neatceros. Bet es atceros tikai to, ka pēdējo reizi, kad es biju netīšām ietrāpīju, tā kā savācot savas mantiņas pēc izrādes no jūsu backstage, tad nu, tu biji tik dusmīgs, tu biji netīšām atnācis pastīties uz džekiem. Tu biji tik dusmīgs, es tev tik dusmīgi nebiju. Man likās, ka viss ir atlaisti tajā reizē, bet tikai viens laikam tur pazud no tā brīža. Tu arī dusmājies, man liekas, ka viss... Tev vajag redzēt. Man liekas, ka viņš visu laiku smējās. Nē, tev vajadzētu redzēt dusmīgs. Tas ir ārprāts. Ja ģimenes biznesa kāds apdraud, tad tur, man liekas, iet vaļā diezgan pamatīgi. Bet, Klau, ne jau, ne par to es gribēju runāt. Redz, mēs skumstam ar Ines pēc Uldi, kurš Turcijā plus 38 grādos nemaz neskauž, ja? Tur tā kā dzīvojas. Un tāpēc mēs atcerējāmies vairākas lietas, kuras ir tāds tā kā Uldi mantojums. Viens mantojums, viņš mums nesen izstāstīja ļoti jauku stāstiņu par to, ka viņam skolā ir bijis pusīts, kurš nav mācījies dzejolīšus. Un viņš ir izsaukts pie tāfeles, vienmēr mēģinājis tos dzejolīšus uz vietas. Tā kā, nu, no improvizēt. Jā, pats atcerēt. Un tad šodien, kas tev tur bija par olbaltumu vielām? Ines, jā, man vajadzēja pastāstīt, Ines, ka šī diena ir laba olbaltumu vielu uzņemšanai, un es nejauši pateicu, Ogļbalts. Jā, jo tur ogļhidrāti un olbaltuvielas viss kopā. Man uzreiz tāpa mantiņš, nu tā kā tam puisītim, kurš tajā laikā tur kāp uz skatuves, man bija šitā te ogļbalts mans kumeliņš, dzeltens olas baltumiņš, ik rītu maziņš kārumiņš, tu mans mīļais dārgumiņš. Ja mēs tevi improvizātors skūtē, ja mēs tevi skūtē, izsaucam pie tāfelītes, nu vien tautas dziesmiņu mums lūdzu. Draza būs, bet par ko? Nā, nu vajadzētu, nu, par ogļbaltumiņu jau es uzrakstīju. Re, kur būts ir atrakstījusi. Nu, ko šī saka? Viņi nesaprot, kāpēc tev vairs nerāda pa televizoru, jā? Bet vispār pūci jāskatās internetā, jo tur, man liekas, rāda skuteli pietiekami. Jā, bet pūci, re, kur pa pūcīti kaut ko tādu. Nu, jauku. Pūce TV skatījās, pūce radio klausījās, pūce visko darījās, pūcei laikam brīvs. Ai, nu kaut kādā trešajā klasē diezgan okei. Okay. Diezgan okei. Okay. Un Ulds, kurš nav šeit klāt, ir pārliecināts, ka tev patīk stāvēt. Skaidra lieta, tu stāvi, es stāvu šobrīd. Interviju noteikti stāvus, ir tev tās stāvu izrādes. Nu jā. Tāpēc... Kas tas tagad ir? Ulds tev izaicina uz izrādīšanos. Tu vari tā kādīgi izrādīties. Es tev pat mūziku sagatavoju. Radio ēterā? Jā. Kāds ir? Šitā? A, tur? Jā. Ulds, tu skaties? Jā. Atved kebabu. Kebabu atved. Īstu turku kebabu. Bet vispār jau radio... Tas kautīgs izrādīšanas. Jau neredz. Radio jau dzird. Jā. Tev jāpalielās ar kaut ko, ne? Tāpēc ir jāstāsta. Es tagad ievelku krūtīs gaisu. Nu, vispār augšējā daļa man palielinājās pa vienu trešdaļu. Kaut kur acis pavērās plašākas vaļā. Tāds iespīdās no sloga atspīd. Tāds spīdums mati plīvo no toma elpas, kas ir pretējā pusē. Jā, jo nē, no man plīvo izstāst, ka es braucu uz motociklu vai stāvu kuģa priekšā, kā tādā Titānika ainā. Man pa nāsīm nāk gaiss ārā, es reāli jau esmu uzkarsis līdz pēdējā brīdī, un domāju tikai par to, kāpēc Uldis ir tādā vietā, kur ir nenormāli silts, un mēs neesam. Tas ir radio izrādīšanās bļāviens, paldies tev. No 5. oktobra, pieņemsim, ka mēs nedzirdējām nevienu bļāviens, ko tu teici. No 5. oktobra... A bļaut arī nevar? Sākot no 5. oktobra, tu būsi... Šis ar citu ir labi doma, ka es neesmu vienīgais, kurš saka bļāviens ļoti daudz. Un man liekas, būtu forši, ka cilvēki nevis teiktu, bet darītu tā. Jā, kaut ko runā, un tad es tāds atcerējos... Man taču vajadzēja iet tur. Kāpēc nebļauj? Nē, es tiešām labi ideja. 5. oktobris. Es neesmu neko sajauts. Nē, 5. oktobris Splendid Palace pirms rāda. Kad ir draugiem radiem man un Inesiem? Astap citu ir darba izrādes. No 4. vai 3. Nē, bet ir darba izrādes. Ir piekdien, man šo piekdien, sestdien, jā.
Jā, tādas, un paldies visiem tiem, kas uz viņām nāk, cilvēki beigi cieši tur, jo es stāstu ļoti, nu, beidīgi to materiālu vēl pagaidām, viņš tikai tā liekās smuki kopā, un es stāstu visu, kas man ir ienācis prātā, un likās kaut sekundi, ka ir smieklīgi, un pārsvarā tas nav, un līdz ar to viņš to visu izklausās, ārprāts kādam filtram tie joki iziet cauri, paldies jums, kas nāk uz tam izrādēm. Bet no 5. oktobra pa dārgu naudu jāiet skatīties, jādiet skatīties, atkal, Jānis Skutelis atkal ir uz skatuves. Jā. Jā, lai tev veicas, lai nelūst kurpēm papēži un, un bet man patīk, es nezinu, vai otra iespēja, ja tomēr, nu nav tā, ka tev gribas, lai cilvēks skatās uz tiem Splendid Palace eņģelīšiem. Es esmu divreiz, man šķiet, uzstājies Splendid Palace uz skatuves un man ļoti patīk tā skatu. Es nemāku pateikt, kāpēc, bet tur ir kaut kā forši runāties. Jā, es tu vispār nevaru nekā apšaubīt šo. Jā, tā kā esmu pārliecināts, ka tev atkal sanāks viss, kā vajag. Paldies. Kad būs YouTube'ā, ko? Jā, gaidīsim arī YouTube'ā atkal. Labi. Un noslēgumā, es neskapēc domāju, tu nāks, ko uzspēlēt, Arčī vai Serge Gainsbourg? Serge Gainsbourg. Radinieks neizvēlēs. Nē, nav. No, okei. Okay. Tu klausies 5 LV.